šīs dienas viesis ir neviens cits, kā Santa Buša. Viņa būs galvenāka šodien gatavos vakariņas, mūsu nama māte. Un mēs atrodamies Jelgavā, pašā Jelgavas sirdī. Un gaidīsim, vai viņa atvērs mums durvis. Labdien! Vai jūs mūs jau gaidījāt? Jā, jau no paša rīta droši nākam iekšā. Tā, dodamies iekšā. Varbūt kādas čības? Man vai tev? Vai tu vari pastāstīt par šīs dienas plānu? Tātad, es saklāju galdu savā guļamistabā, tāpat arī ir mana gulta. Jo virtuvuma visu man tātad virtuvienais tās skaista, tāpēc es domāju, ka es taisīšu savu galdu pašā Jelgavas pašā sirdī, kas ir mana istaba. Tādēļ šis īstenībā ir dārza galds, tas tāds netīrs. Par šiņā klāju ar galdo plaistās skaisti. Tad plānā ir uzkoda, kas sauksies kārtainā zanda. Tad mums būs pamatēdienas, kas ir zandas garie makaroni. Un tad saldējā mums būs apcepta zanda. Kur šeitdienas tev aizņems visilgāko laiku? Es zinu, kā mums kaķis vēlēņa jaudžu. Varbūt viņš skapīja. Es skapīju, es pieslēgu savu kaķi. Sāra! Šaus! Viņa tur sēdēja kādas divas stundas. Šādas drogas, tad viņa nepiekā kādu. Tātad mēs esam atbraukuši uz Rimi. Diemžēl man pēdējā brīdī vajadzēja pārdomāt visai dienkārti, jo es biju domājis, ka mēs šodien tā kā būsim ārā uz terases, mēs grillēsim, viss mums būs tāda ārā rudens ballīte, bet šodien visu dienu līst, tādēļ mēs būsim iekšā mājā, un mājā es nevaru grillēt lietas, tāpēc, jā. Netērēsim laiku veltī un dosimies uz Rimi. Es neizdodoju sarakstu, tāpēc mēs sāksim pēc manas atmiņas. Un mēs sāksim ar to, ka mēs meklēsim sastāvdaļas pirmajam ēdienam, kas ir uzkoda, kas būs kārtainā zanda. Sveiki! Ar jums studijā šodien frites svaigais. Tātad vērojot, kā viņi ietvarkas. Diezgan nepārdomāt visu tā tikai galvā, bet nu, tā nu ir zanda. Zanda, ja? Zanda. Santa, no kurienes tieši tu smēlēsi idejas savam pamatēdienam? Es savā vārdienā viņu taisīju, viņš ir ātrs, vienkārši un garšīgs. Pamatēdienam? Ne. Es viņu ļoti bieži taisu, tas mīļākais. Es no mīļākajiem ēdieniem, jo viņu var ļoti ātrus taisīt, tāpēc pārši viņu taisu, kad smājās. Un tātad tu neveidoji iepirkumu sarakstu, jo viss ir? Viss ir manā galviņā. Viss ir tavā galvā. Vai tu esi informēta par to, ko tavi viesi ēd un kur neēd? Mans viesi paldies nevam ēd visu, bet daudz vienīgais, tāpēc jāstās, kā mums sanāks ar to daudz mēdienu. Vai ir bijis kāds interesants atgadījums, kamēr tu gatavo? Kamēr tu esi gatavojis? Es vienreiz aizdzināju dvieli, tas likās interesanti, bet tā neikā. Nekas tāds ekstrēms. Man mamma teica, es arī viņiem uztaisēs, tāpēc visu pārāk daudz. Pagaidām neiztās pārāk daudz, bet nu. Santa, vai tu esi informēta, ka viens no galvenajiem ēdieniem, ko gaitās viesis, ir deserts? Kā tu centīsies viņu pārsteigt? Tu zini, ka man nepatīk taisīt deserts, es jūs pat viņus īsti nē. Viņš būs ļoti vienkārši deserts. Ar to arī pārsteigsim. Ar to? Jā, to arī pārsteigšu. Paskaidrot, kāpēc tieši groziņš? Kāpēc tieši groziņš? Jo ir redzams, ka tā nav pati vieglākā izvēle. Es vakar savas pēdējās monētu iztērēju naktas klubā. Man nav skaidrā naudas, tāpēc groziņš. Vai tu zināji, ka šīs vakariņas arī vērtēja šefpavārs no Francijas? Nopietni? Jā. Es nezināju, nē. Tā kā būs jāpacenšās. Jā. Viņš ir profesionāls krosānu cepējs un 2 gadus dzīvo jau Latvijā. Wow! Tā kā mums izdevās sarunāt
īpaši. Tiešām, īsti speciālisti. Jā, speciālisti tur būs. Lieliski. Esam gatavi doties ceļā. Tātad tagad mēs smērēsim tomātu mērci virsū uz šiem mīklas gabaliem. Es, protams, viņas vietā no sākuma maizītes uztept vienas pašas un tikai pēc tam uzlikta pāri visu gabinējumu. Vismaz tā es tapu savas krosāns. Santa, cik bieži kaķiem tu dod padzerties? Bruno dzer apmēram kaut kādas 100 reizes dienā, man liekas. Un tu liekas pēc tam kaut darbies no krāna. Kā tev liekas, vai tu paspēsi iekļauties laikā? Es ceru, ka jā. Es ceru, ka jā. Es pieļauju, ka jā. Un vai tu jau esi domājusi par vakara izklaidi? Es nevaru izdomāt. Man ir vairākas idejas, bet viss tādas trūlas. Tāpēc es nezinu, ko man darīt. Kas ir nākamais solis? Turku zirņi. Mēs liksim turku zirņus. Tikai viņi jānomazgā sākumā, protams. Savu viņam tādu pretīgu piegarši. Santa, vai tev ir zināms, kas būs šī vakara viesis? Šī vakara viesis būs mana kaimiņiene, Justīne. Viņa nāks ciemos uz vakariņām. Es ceru, ka viņai viss garšos. Justīne jau es pazīstu apmēram, nezinu, visu savu dzīvi, laikam. Klusā daba. Kāpēc viņai mājās ir kaķi? Tik daudz, daudz kaķi. Santa, vai tu pastāstīsi par šīm bildēm? Šī ir mana uzacu revolūcija. Katru gadu man ir pilnīgi savādākas uzacis. Šīs man patīk savāk. Tās mēs 10. Klasē laikam. Kamēr Santa plāno, kā pabeigs visu laikā, lai gan viņa īpaši to neplāno, mēs varam pavērot, kā gatavojas viņas uzskoļa. Izskatās tīri labi. Katēnā zanda varētu būt kaut kāds kārtojums. Gluži sacupums. Kāda uzskoda varētu būt, ka viņa būs izdomājusi uzdurt uz iesmīja kaut kādas dārziņas kopā ar dārziņiem. Un varbūt kādu mērcīti. Vai arī ēdiens, kas viņai palīdzēja gatavot viņas vārdu dienā. Ar kārtaino mīklu tā būs. Ja tas būtu 10/10 reāli, es būšu priecīgi. Nākamais ir Zandas grill makaroni. Garie makaroni. Man jau likās aizdomīgi. Zandas garie makaroni. Diezgan izspeļojuši pats nosaukums kā tāds, jo ir pateikts, ka tie būs makaroni un pie tam garie, tāpēc. Bet īpašu uzmanības veltīšu, protams, desertam apcepta zanda. Tātad viss cerības to, ka tas būs kaut kas ļoti labs, jo man ļoti garšo saldumi. Līdz manīm atnāca informācija, ka tev ļoti nepatīk gatavot piparkūkus. Varbūt tu varētu pakomentēt, kāpēc? Bija decembris. Mana viešņa gribēja cept piparkūkus. Es viņai teicu, ka es negribu cept piparkūkus, jo es zināju, kā tas beigsies. Un viss vēl tik tā, kā es domāju, mēs iesākām, mums šausmīgi ātri apnika, mums nesanāca, mums vēl tā cepamā plēva aizdegās iekšā cepešu krāsnī. Tas nebija labs piedzīvojums, un es zināju, ka tā būs. Jā. Jaunieši. Ir izlaista viena ļoti svarīga procedūra. Es vienmēr tā daru. Es uzvaru ūdeni, paņemu makaronus un vienkārši palaidu vaļā. Un tad būs skaistā salīte, ko es smuki lokās iekšā. Un viss būs labi. Nevajag tur lotīt, nevajag glaust. Palaist. Ir gatavi. Kā mēs redzam, šeit pie mums skrien jau galvenais vakar viesis. Šeit tev arī trepītes ienākšanai. Tātad, es jau sagatavoju mums uzskodu. Cik jauki tev ir visās saklāts. Jā, es pacentos. Mums grūti nākamdēļ šo pārspēt. Tātad, uzskoda ir galdā.
Un mūsu mīļākais vīns, tas man mīļākais. Jā. Bolīno. Vīns arī ir ļoti svarīgi, jo mēs vīns gandrīz katrā dienreizē. Labi, ka viņi arī to atcerējās. Protams, pasilētāko nav pats pārdomātākais lēmums, bet nu, ja viņai garšo. Tātad jā, šeit ir kārtējie zirdziņi. Es saku, mīkla ir izcepusies vienīgais. Par to es neesmu pārliecināta. Īstenībā ir grūti filmēt raidījumu tikai divatā. Jo tagad nav neviens, kas tā kā filmētu, kā mēs sēdam un uzdot komentārus. Nu, jautājums. Yes. Nu, kopumā es teiktu, kamēr sāns necīt. Pagaidīsim, ka man viņa aiziet. Aiztestams. Tātad, šajā raidījumā es gribēju pateikt to, ka jā, uzklāt bija forša, bet vienīgā piegarša, kas bija, bija mazuma piegarša. Tā man ir parasti, bet nu, cerams, ka pamatēdienas būs labs. Bet gan jā, viņa ļoti centās. Jā, vajadzētu būt, ka viņa būs labi. Bet man interesē, kāda būs vakar izklaida. Tas man tiešām interesē. Diez, ko viņa būs izdomājusi? Nav nejausmas, jo es zinu, ka viņai noteikti negribēsies iet ārā. Ja gribēsies, tad gan jau nekur tālu. Tad mēs iesim droši godā mini zoo pasteigā. Es būšu pārsteigta, ja viņa gribēs iet, nezinu, uz mežu kaut ko darīt. Man nav nejausmas, kāda varētu būt izklaida. Tas man ir lielākais question. Bet jā. Pagaidām šķiet, ka vērtības varētu būt no 12 baļu skalā, vismaz 11 pagaidām, bet, nu, protams, viss ir atkarīgs no vakara noslēgumu. Bet es domāju, ka man jau būs jāpadomā par to, kā es to varēšu pārspēt nākamajā nedēļā. Tas nebūs tik viegli. Jā. Bet man jau ir padomā daļš izklaides, ko es varētu viņai piedāvāt, kas viņai varētu patikt, vai arī ļoti nepatikt, es nezinu. Bet, nu, tad jau redzēsim, kur viņi ir. Viņi ir prom, gadīs 5 minūtes. Viņi teica, ka pamatēdienas jau ir gatavs. Es dzirdu, kā nāk Santa. Gaidam pamatēdienu. So far, so good. Šī ir mūsu izklaide. Power naps. Tā tad izklaidē mēs spēlēsim badmintonu. Vienīgais ārā ir liels vējš, bet es ceru, ka tas mums netraucēs. Ar dažām vieglām kustībām. Excellent. Tāds pandēmi. Priekšķīs banāns. Banāns. Es arī piekrītu, ka visā vienkāršajā slēps visa burība, bet nu, mazliet varbūt iejošēt tāds raidījums un tāds varbūt mazliet lielāks pūls varēja pielikt. You see? Ir jau tur viss notiekās. Jā, viss notiekās. Nu, tā. Sants, tu pat paliks? Jā, ja protams, tu pat montēšu video. Jūcīgi, cik te vērtēšu. Labs, ir jāizēšu projā. Un man zvērtē kā sveidītāks višķi. Tu viss kopā var. Viss kopā. Es varu mums gaši restraukties. Oh, God. Par to, kad bija... Okay, bet kad es aiziešu. 3! Tātad...
vakars kopumā bija lielisks. Es neteiktu, ka vakars pat ir sācies, jo ir tikai 6, bet nu, kopumā vakariņas reāli bija foršas. Un lai arī kā es brīdī to Santa reāli centās. Jā, viņi uztaisīja pat desertu, par ko es biju pārsteigta, un pēc tam pat kafiju. Tagad mēs nefilmējam, jo mēs jau bijām pārāk piekusišas. Bet nu, nu labi, es varētu likt. Jā, pāris 12, bez plusa. Jā, tas būs pusa atzīme zemāk par izcili. Tātad būs vienkārši 12 bez plusa, jo es nevaru teikt, ka vakara izklaide bija tāda ļoti pārsteidzoša. Vakara izklaide bija diezgan forša un diezgan vienkārša, jā. Un laiks iespējams nebija pats piemērotākais, lai spēlētu badmintonu. Bet kopumā es skaidri vairs neteikšu, ja viņi ir tepat aizdarbības, bet es jau tas tam visu pateicu. Ne mazāk un ne vairāk. Frici, vai jūs kādreiz esat bijuši siltumnīcā? Tādā kā es viņu noteikti nekad neesmu bijis. Jā. Esmu satraukts, patīkami satraukts. Izklausītā, tas ir pupa. Pupa.